Sveicināti, darbie skatītāji! Šodien atkal esam izgājuši mežā, sen neesam tikušies ar jums. Ko es jums gribu parādīt? Samērā Latvijā skaitās bieži sastopams augs. Man viņi tik bieži nesanāk sastapt. Šī mazā puķīte, tā saucās Laimes palēcīte, jeb Ortīlija sekunda. Diezgan skaists augs. Visur ir norāda, ka viņš smaržo pēc zivs, kad viņš aug. Nu, es teiktu tā, baigi jāpiedomā, lai savost viņā zivs smaržu. Šeit viņš ir ziedošs, ir arī neziedošs, mazāk ziediņi. Kādā veidā viņš te aug, tad neliela audzīte ir jau noziedējis ziedu. Viņš praktiski no jūnija līdz jūlijam, jūlija ieskaitot, viss atkarīgs no laikapstākļiem, ievācams viņš ir. Praktiski caur gadu, jā, jūs es nekļūdījos un jūs pareizi dzirdējāt caur gadu, ievācams un augu viņš arī ziemā, vasarā ziedēšanas laikā viņš būs mazliet spēcīgāks no savām vērtīgajām vielām, tāpēc varbūt labāk ievākt viņu ir. Šajā brīdī ziedošos atstājiet, ievāciet tos, kurus nav uzziedējuši, lai ziedošie var iedot sēkliņus, viņš ir ziemcietīgs, augs daudzgadīgs. Augu viņš diezgan skaisti, lapiņas, kā jau jūs redzat, tādas spīdīgas, ar vienu dzīseli pa vidu un daudzām tādām uz maliņām. Viņu vislabāk ir agrā pavasarī ieraudzīt. Tas ir tas laiks, kad ir vērts viņu sākt ievākt. Ziemā var ievākt tikai tajā gadījumā, ir ļoti, ļoti nepieciešams viņš. Teiksim, jo augs ir spēcīgs, viens no spēcīgākiem tieši sieviešu slimību ārstēšanai, arī neauglību ārstē, un ko tik neizmanto viņu dažādos maisījumos. Protams, nevajag pārspīlēt, bet augs ir tiešām vērtīgs, tāpēc ir jēgs pastīties arī savos mežos. Šeit ir pie jūras mežs, apkārt priedes, pamatā ir priedes, ir arī daži lapkoki, bet nu pamatā priežu mežs, augs nav īpaši bagāta ar sūnām klāt, tāpēc tas ir tādu vietu, kur viņi arī labprāt auga. Tāpēc izejiet, paskatieties smukām spīdīgām lapiņām, sastopam diezgan bieži visā Latvijas teritorijā. Augu ievākt ir vērts, īpaši sievietēm, vīrieši ar var dzert, kaitējums nebūs, bet sievietēm viņš tomēr darbosies labāk. Neauglības gadījumā dzerābi. Tā kā, nu, tiekamies atkal. Visu labu!